Čau, mani sauc Uldons TV un esat laipni aicināti Asus ROG Baltics YouTube kanālā, kur es jums šodien pastāstīšu par šo lielisko premium klases klaviatūru ROG Strix Flare 2 Animate. Pirms mēs sākam, parādīšu jums, kas tad nāk komplektācijā, iegādājoties šo klaviatūru. Pirmais mums ir iepakojums ar instrukciju, warranty card, jeb garantijas talonu un superīgajām ROG uzlīmītēm. Tālāk mums ir šāda melna kastīte, kurā tad iekšā, mīļē, ir keycapu izņemšanas tools. Lūk, kur šādi viņš izskatās. Un sviču izņemšanas tools. Tieši tā, šajā klaviatūrā ir izņemami sviči, bet par to video tur. Tālāk mums ir šāds burvīgs, melns klaviatūras pārvalks, kurā tad mēs pārvietojot šo klaviatūru varēsim ielikt iekšā šajā superīgajā pārvalkā. Tālāk mums ir instrukcija, kā pareizi pievienot roku balsta palikni. Protams, arī pats roku balsts. Ulala! Un, protams, šī burvīgā premium klases klaviatūra ROG Strix Flare 2 Animate. Varbūt uzreiz parunāsim par šīs klaviatūras cenu, par kādu tad jūs varat iegādāties te patās Latvijā. Šīs klaviatūras cena vidējā ir ap 250 eiro. Protams, jāskatās kā kurā internetu veikalā. Pagaidām šī klaviatūra ir pieejama gluži pāris internetu veikalos tikai Latvijā. Varbūt vēlāk jau viņi būs pieejami vairākos veikalos, bet pagaidām tiešām ļoti maz veikalos viņi pieejami, bet 250 eiro tā ir cena, kādi jums būs jādod par šo klaviatūru, bet tas, kas viss viņā ir iekšā un vispārībā, ko viņi no sevis piedāvā, 250 eiro, ir tā vērts, miļie. Pats klaviatūras svars arī nav no tiem mazajiem, precīzi 1157 grami, nedaudz virs kilograma. Nu, teiksim tā, nu pietiekoši smaga. Par klaviatūras dizainu klaviatūra ir izveidota izcili, neko pielikt, neko atņemt. Alumīnija augšējais pārklājums. Iekšpusē ir arī ielikta skaņas slāpējošā futu plāksne, lai pazeminātu taustiņu piespiešanās skaņu, jeb troksni, ja tā varētu teikt. Protams, Republic of Gamer uzrakstiņš šeit klaviatūras augšpusītē izskatās vienkārši lieliski. Mediju pogas mums ir pārvietojušās uz kreiso augšējo stūri, kas, manuprāt, ir vienkārši izcila pozīcija. Un, protams, lielisks RGB apgaismojums, kur tad mēs, protams, varam mainīt mūsu iemīļotajā Armory Create aplikācijā tieši Lightning sadaļā. Mēs varam izvēlēties jau starp piedāvātajiem Armory Create režīmiem, kā piemēram statiskais breathing efekts, color cycles, rainbow efekts un vēl ļoti daudz pieejamie citi efekti, vai arī mēs to visu varam sinkot, izmantojot aura sink un sinkot ar visām pārējām jūsu iekārtām, kas ir jūsu setupā, kā piemēram pelīte, mātes plate, varbūt videokarta un vēl viss kaut kas cits, kas jums ir mājās no ROG. Tas ir vienkārši ideāli. Pašai klaviatūrai tieši pa viducīti nāk tad ārā, teiksim tā, nu ļoti tāds biezs vats, kuram tad galā ir veseli divi USB spraudņi. Viens no viņiem ir, lai darbinātu pašu klaviatūru, un otrs ir priekš USB pēstru. Jā, šajā klaviatūrā aizmugurītē mums ir USB 2.0 pēstru, pie kurta mēs varam piekonektēt visas ārējās jūsu ierīces, kā piemēram datorpelīti, austiņas, varbūt USB flash drive, ja, vienalga ko, kas ir USB, varat ielietot šitajā ten ligzdiņā un lietot. Tas ir vienkārši perfekt. Ne tikai klaviatūras priekša izskatās graciozi, bet arī ROG ir padomājis par šīs klaviatūras aizmuguri. Paskatieties, kā viņi izskatās. ROG logucīts šeit. Pati plasmasa šeit arī ir tāda rievaina tāda, nu, tiešām tāda patīkama skaņa uzreiz nāk. Arī gumiņas veselas 5 gabals, tas ir, lai klaviatūra nekur neslīdētu, lai stabili turētos uz jūsu galdu, arī par gumiņām ir padomāts. Arī, protams, ROG Strix Flare 2 Animate uzrakstiņš šeit augšā. Protams, ir arī piepaceļamās kājiņas tiem cilvēkiem, kam patīk, ka klaviatūra nedaudz augstāk, kā piemēram man, ja? Tad ir arī piepaceļamās kājiņas, varat uzlikt šeit bišķiņ augstāk klaviatūru vai, nu, protams, nolaist zemē un tad būs tā, nu, gandrīz vienmērīgā līmenī ar galdu. Un, protams, šis burvīgais Anime Matrix LED displejs, par kuris pastāstīšu video turpinājumā, izskatās vienkārši lieliski. Kā jau pirmīt rādīju, komplektā nāk šāds stilīgs un ergonomisks roku balsta paliknis, kurš tad ir pieliekams un noņemams no pašas klaviatūras. Pats paliknīts ir patīkami mīksts ar tādu ādas apvalciņu un, protams, Republic
of Gamers uzrakstiņu un logu citi, šeit kreisajā apakšējā stūrī izskatās vienkārši lieliski. Paliknīšu apakšā, protams, mums arī ir veselas 5 gumiņas, tas ir, lai, protams, nekur neslīdētu, lai viss stabili turētos uz galda. Vēl mēs apakšā redzam, protams, Republic of Gamers uzrakstiņš arī izskatās ļoti labi, kaut gan mēs viņu, protams, arī neredzēsim, bet šeit viņš ir. Un kas ir pats labākais, ka šim paliknītim ir Light Diffuser, jeb latviski gaismas difuzors ar RGB apgaismojumu. Un kādā veidā tad notiek šī paliknīša pievienošana pie šīs klaviatūras? Tur arī ir speciāla schēma, nevelti ROG komplektācijā dod šo pamācību, kā tad pievienot pareizi šo roku balstu paliknīti tieši pie pašas klaviatūras. Vispirms mums ir jāizņem, lūk, kur šāds plasmasiņš, kas ir šeit apakšā jau stokā iestrādāts. Viņš ir noņemams un tikai tad mēs pieliekam šo roku balstu paliknīti. Lūk, kur šāds plasmasiņš, kurš ir uz šādiem magnētiņiem. Viņam šeit ir tāda magnētiņa, lai viņš viegli piestiprinās. Un te jau mēs redzam mūsu RGB apgaismas pavarās tāds diezgan tāds spēcīgāks. Un tagad mēs liekam klāt šo burvīgo roku balstu paliknīti. Un kas mums notiekās, mēs redzam uzreiz šeit, arī mēs uzreiz redzam RGB apgaismojumu tādu kā lenti, tas ir tas saucamais difuzors, ja? Un šādi viņš izskatās arī šī priekšējā lente, visa smuki spīdēs. Nu vai nav vienkārši lieliski? Un situācijās, ja mēs nevēlamies lietot šo roku balstu paliknīti, protams, ņemam viņu nost un pievienojam apakaļ šo plasmasiņu, ja? Pavisam vienkārši, arī uz magnētiņiem hopā piestiprinās, pavisam viņš pacielēts iekšā tajā vietiņā un jau izskatās šādi, ja. Man personiski patīk lietot ar roku balstu paliknīti, jo, nu, viņš ir tāds ļoti mīkstais. Man personiski ļoti nepatīk, piemēram, tie plasmasīgie roku balsta paliknīši, ja, bet šis ir mīkstais ar ādiņu pa virsu, ja, nu, ļoti patīkams, es nezinu, man ļoti patīk. Parunāsim par šo, ko jūs redzat klaviatūras augšējā labajā stūrī, kas ir Anime Matrix LED displays, kurš tad ir ar 312 pielāgojumiem mini LEDiem, kas ļauj parādīt pielāgotus attēlus un animācijas. Visu to, protams, var pielāgot Armory Create aplikācijā sadaļā Anime Matrix. Jūs varat droši izvēlēties kādu no piedāvātajiem ROG animācijām vai arī lejuplādēt no ROG bibliotēkas papildus kādu foršu animāciju. Tur tiešām klāsts ir ļoti bagātīgs un jebkurš atradīs savai sirdī tū. Šajā LED displejā arī var atainot jūsu audio vizualizācijas, kā piemēram jums fonā skanēs mūzika un šeit pa mūzikas ritmu tieši LED apgaismojums mirdzēs tā, kā jūs skan jūsu mūziku uz basiņiem, ja? Kā arī uz šī displeja parādīsies arī iestatījuma indikators, kā piemēram tad, kad jūs griezīsiet skaļāk mūziku, arī šeit parādīsies. Redziet, kā piemēram es tagad griežu klusāk un arī parādās vizuāli, ka es griežu klusāk. Griežu skaļāk, arī vizuāli parādās, kad es griežu skaļāk. Vai arī tad, kad es pārslēdzu dziesmu uz nākošo, redziet, šeit parādās nākošais tracks, vai arī piemēram previous tracks. Griezīsiet mūziku skaļāk, pārslēgsiet dziesmas, nomutēsiet skaņu, nopauzēsiet video, ja? Tas viss parādīsies šajā lodziņā, nu tas ir vienkārši super. Kā arī šajā displejā var parādīt sistēmas info. Manā gadījumā jūs redzat šobrīd pulksteni, ja? Šeit var arī parādīt datumu, kalendāru, vai arī piemēram cik palikusi ir baterija jūsu laptopā, ja jūs, protams, pievienojat šo klaviatūru klāt pie jūsu laptopa, ja? Nu tas viss ir pieejams šajā ekrāniņā un ar viņu tiešām spēlēties un tāds papildus dizaina elements, nu tiešām, nu kaut kas tāds klaviatūrā es nekad nebiju domājis. Par multivide, kā jau pirmī teica, multivide ir pārvietojusies uz kreiso augšējo klaviatūras stūri. Protams, visi šie multivide taustiņi ir programmējami, kā vien jūs vēlaties Armory Create aplikācijā. Visi programmējams, kā arī visi pārējie taustiņi ir programmējami. Katrs taustiņš uz šīs klaviatūras ir programmējams un jūs uz katru taustiņu varat salikt, ko vien jūs vēlaties. Bet tieši stokā šeit multivide augšā mēs redzam ir tādi divi hot taustiņi, no kuriem viens tad mums ir brightness levela podziņa, ar kur tad mēs varam mainīt uz klaviatūras brightness. Kā piemēram tagad jūs redzat, es pavisam izslēdzu ārā un tad spiežot mums paliek arvien spilgtāks apgaismojums. Un arī uz šī Anime Matrix ekrāna mēs redzam izmaiņas, kā tāda spuldzīte, vai ne, pavisam izslēdzās ārā un tad spiežot jūs redzat, ka tā spuldzīte palielinās, ja, un tagad ir maksimums, tagad ir pats spilgtākais. Un otrs šeit blakus tad mums ir Windows Lock podziņa,
siltumiņa, kura tad, kad jūs viņu iespiežat iekšā un tad, kad viņi iemirdzās, izslēgs ārā mums Windows pogu. Ļoti noderēs, es domāju, ka gameriem. Tālāk virzoties uz kreiso pusīti, mums tad ir tāds rulītis, kurš ir domāts priekš volume control, kuru scrollojot uz augšu, arī šeit mēs redzam anime Matrix displejā, redzēt, ka mainās. Es griežu uz augšu, paliek skaļāk, griežu uz leju, paliek klusāk. Un šo rullīti iespiežot uz iekšu, mums nomutēsies skaņa, kas ir jūsu datorā. Tas ir vienkārši super. Virzoties vēl uz kreiso pusīti, šeit mēs atradīsim tādu kā kloķīti, ar kuru paspiežot uz leju būs skip track, paspiežot uz augšu būs previous track. Tādā ziņā mēs varam pārslēgt ļoti ērti dziesmas turp un apakaļ. Un šeit arī kloķu sāniņā, tad mēs atradīsim podziņu play un pauze, ar kuru mēs viegli varam nopauzēt un atkal palaist jūsu dziesmu, jūsu videoklipu YouTube'ā, nu tāda ir šī multimedija. Vienkārši perfekta. Kā arī vēl viena ievērojama lieta, kas ir iekšā šajā klaviatūrā, kas atrodas performance sadaļā iekš Armory Create aplikācijas, ir iespēja uzlikt līdz 8000 hercu pooling rate, kas jums nodrošinās 0,125 milisekundes reakcijas laiku, kas ir līdz pat 8 reizēm ātrāk nekā citās vadošajās spēļu klaviatūrās. Un tad lēnām mēs esam nonākuši līdz switchiem. Šī klaviatūra ir pieejama ar ROG NX mehāniskajiem switchiem. Manā gadījumā pie manis ir atnākusi klaviatūra ar ROG NX red, jeb sarkanajiem switchiem, kur ir vairāk tādi lineāri. Man personiski ļoti patīk sarkanie. Protams, ir pieejami arī brūnie, kas ir NX brown, un protams arī zilie, kas ir NX blue. Un kas ir pats galvenais, ka jūs šos switchus varat samainīt pret jebkura populāra zīmola switchiem. Tas notiek pavisam vienkārši, tāpēc arī ROG komplektācijā mums deva šo keycapu noņēmēju un šo switchu izņēmēju tūlu. Ņemam vispirms keycapu noņēmēju, liekam iekšā un raujam ārā. Izņemās pavisam vienkārši jūsu keycaps. Un tālāk ar šo burvīgo dakšiņu, tad mēs varam izņemt ārā mūsu switchu. Hopā! Un switchi laukā. Šādi izskatās šis ROG NX Red switch. Un tieši šī opcija, kad jūs varat izņemt ārā switchu, šo klaviatūru padara par mūžīgu. Ar laiku, ja gadījumā kāds no switchiem, piemēram, nobeidzās, jūs varat nopirkt jaunu, ielikt iekšā un turpināt viņu lietot. Vai arī, piemēram, jūs gribat tieši uz vazd taustiņiem varbūt citu skaņu, tad jūs varat piemēram uz vāz taustiņiem iegādāties piemēram NX Blue taustiņus, kas būs vairāk tādi klikīgāki. Vai arī piemēram ROG MX Cherry switchus varat ielikt arī, kur ir gan sarkanie, gan brūnie, gan zilie. Tiešām iespējas ir ļoti bagātīgas un tiešām bez mazai DIY, ja? Do it yourself. Un runājot par keycapiem, kas ir uz šīs klaviatūras, šeit mums ir PBT Double Shot keycapi, kuri ļoti izturīgi pret nodilumu, kuriem virspusīte ir ar tādu smalku tekstūriņu, tā kā smilšpapīrs apmēram, ja? Ļoti patīkam viņiem ir pieskarties, un tādā ziņā, nu, neslīdēs pirksti pa viņu, ja, tad, kad jūs brauksiet, ja? Tādā ziņā ļoti super. Kā arī šo keycapu dizains ir optimizēts ar vidēja augstuma taustiņu vāciņiem. Tas ir, lai samazinātu taustiņu svārstības un nodrošinātu ērtāku lietotāju pieredzi. Un visiem šiem keycapiem uz klaviatūras ir caurspīdīgs ROG skripts, jeb fonts. Nu, izskatās vienkārši lieliski. Kā arī ROG ir parūpējies, lai šajā klaviatūrā iekšā būtu ROG switch stabilizātori, kas ir īpaši izstrādāti, lai nodrošinātu vienmērīgu taustiņu nospiešanu un stabilitāti tieši spacebar, shift un enter taustiņiem. Nu, tad tagad vajadzētu parādīt jums, kā tad skan katrs switch. Parādīšu video turpinājumā, kā skan tieši NX Red, NX Brown un NX Blue. Klausamies!
Visbeidzot, es varu pateikt to, ka manuprāt šī nav tikai gamer klaviatūra. Es domāju, ka ļoti daudz, kas ikdienā nodarbojās ar rakstīšanu, arī šo klaviatūru varētu iekārot. Protams, paskatoties uz šo klaviatūru, ko tad ar viņu var darīt, kāda viņa ir pēc uzbūves, protams, ap gameri nāk pirmais mums prātā. Bet ļoti ērtais roku balsta paliknītis. Pilnā klaviatūras ciparnīca norāda uz to, ka šī klaviatūra derēs arī ikdienas lietotājiem. Tas arī viss, ko es vēlējos parādīt jums šajā videoklipā. Protams, visi linki būs aprakstā, sīkāks, padziļinātāks info par šo klaviatūru. Dodieties iečekojiet mājaslapu, kā arī, protams, nospiežam to like podziņu un abonējam Asus ROG Baltics YouTube kanālu. Ar jums kopā Bildons TV un atceries, ROG Strix, Flare 2 Animate, tas ir tas, kas tev ir vajadzīgs. Mua, let's go! Tiekamies nākošajā reizē! Woo!